pats starts sanāca labi, jau kalna galā bija trešais, bet man sanāca ārmala, un tad konkurenti nekautrējās spies līdz elžiem un pabrauca garām un brauca piektais, un šai trasē grūti apdzīt, un tā arī turpat jau bija, bet pietrūkst, lai apdzīt. Tur spiedu, bet nu, skatās spoguļos, viņš sadzās un apdzīt nevar. Tās mašīnas tik vienādas tagad ir, kad nu, visiem iet pa taisnēm, tur ir jāmeklē kaut kādas kļūdes, bet šoreiz nevarēja atrast neko. Jā, nu, pēc šī brauciena mašīna ir kārtībā, nekas nav. Pagaidām izstās, ka viss ir vietās un varēs laicīgi iet gulēt, nebūs atkal līdz diviem naktī kaut kas jāsdara. Tad nu, rītā jauna diena, rīt jācīnās, viss no jauna. Pirmā diena noslēgusies priekš manim ļoti veiksmīgi. Kvalifikācija man nepadevās, bet tas man nav pārsteigums, man nekad es neesmu kvalifikācijas varējis labi saņemties uz to vienu riņķi. Bet nu jā, nu braucienu audzējam tempu un startēju es 7. Un finišēju 5. Bija diezgan spraigas cīņas, bija manas kļūdiņas, bija mazliet tehnika jāpaskatās, vai viss ir kārtībā. Brauciens bija pašam ļoti interesants un rezultāts ir priekš manim labs. Joki jau te nav, te visi apmēram ir diezgan vienāda līmeņa braucēji un ja tu katru riņķi viņam rādīs, kur tu mēģinās apdzīt, nekas nesanāk, tad tā kā mēģināja drusku iemidzināt un beidzamā riņķī, beidzamā līkumā aizdevās izšaut. Nu, prieks liels, jā. Personāžs ir kādreizējais cešanieku čempions un viņa martā pieredze ir diezgan liela un lielo mašīnu viņš brauc jau, man liekas, ar 3. Gadu. Tā kā viņi jau ir uzbraukušies no bērnības un viņi tomēr brauc katru nedēļas nogalu. Viņi ir Čehijas čempionāts Centrāla Eiropas, mēs jau tad vairāk tā kā savam priekam un, nu, protams, ka cenšamies, lai rezultāts būtu. Jā. Problēma bija tā, ka mašīna vienkārši nostāvēja startā uz vietas. Un, bet ir tā kā ir, bišķiņ pārbuksēja, pa daudz apgriezienu bija, kā teikt. No rīta treniņos izprogājām bija savādāk un tagad pēkšņi kaut kā bija savādāk. Un, vai temperatūra pamainījās kaut kas, bet mašīna nobuksēja startā un augstāk pa 3. Nevarēja aizbraukt. Nav neviens starts bija ar šito mašīnu, ar šo motoru uz asfaltu. Un, pēc arī tas vēl liels nezināmais šobrīd ir. Bišķi piesardzīgāk to darīja, jo pirmais brauciens tomēr svarīgs, lai turpmāk varētu kaut ko braukt, tad domāju, vienkārši tā ir tā, kā ir. Jā, viņam bija kļūdes un man bija kļūdes un bija tur. Bet ir viss kārtībā, rītā brauksim atkal no pirmās rindas un ir vēl pārdomām, kā teikt šodien, un kaut ko domāsim. Pašam arī bija interesanti. Tie ir labs brauciens sanācijās. Pacīnījos ar vīriem. Arī ar čempionu sanāca bišķīt pacīnīties. Startā galīgi gauzās. Jāskatās, būs kas par problēmu. Es kā pats arī nogulēju, tad pārbuksēju. Es nezinu, varbūt vietu nepareizi izvēlēs, tā kā nav. Viss kopā. Labā ziņa tā, ka startu es varu tikai uzlabot. Sliktāk diez vai vairs būs. Laikam tas bija pirmā apļa beigās. Līderis tur bišķīt kaut kādu jocīgāku trajektoriju paņēma, tad otrās vietas īpašnieks De Jongs arī kaut ko tur bišķīt tā kā noraustījās nedaudz, un es domāju, ka jāmēģina pārmaliņš apdzīt, un sanāca. Baigi izgājām no līkuma, es biju kaut kādu puskorpusu zaudē, bet tad man sanāca pēc taisnes uz tramplīnu nejot bija iekšmala, un taisnītē man laikam bišķīt lielāks ātrums tur bija, un tad es viņam blakus nonācu, un tad jau tramplīnā viņš tā kā sabremzējās. Godīgi sakot, soli nebija īsti to trasi nepareizi bišķīt brauc laika kontrolēs, un nebija vēl piešāvis. Es gribēju štūbem aizmugurē pabraukt, varbūt viņš man kādu trajektorijas gudrību pastāstīt. Un tā arī bija, varbūt viena līkuma, es tur bišķi savādāk sāku braukt. Tā kā paldies viņam!